Svisbankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs ir apsūdzēts par kukuļņemšanu, bet uzņēmējs Māris Martinsons par kukuļņemšanas atbalstīšanu. Šādu lēmumu pieņēmusi ģenerālprokuratūras sevišķi svarīgu lietu izmeklēšanas nodaļas prokurore, izvērtējot korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja lūgumu sākt lietā kriminālu vajāšanu. Abi apsūdzētie savu vainu neatzīst, un Latvijas televīzijā šokar izdevās iegūt Ilmāra Rimšēviča komentāru par apsūdzību un vairāk stāst Ivo Leitāns. Iespējamie kukuļi no Trasta Komercbankas 2013. Gadā un agrāk. Šādas bija knaba aizdomas pret Ilmāru Rimšēviču, kuras birojas pirms 10 dienām atspoguļoja mīklainā infografikā. Nu jau apsūdzētais Latvijas bankas prezidents šobrīd lielā mērā apstiprina pirms nedēļas panorāmas skaidroto par knaba aizdomām, kā arī apsūdzības būtību. Savu vainu Rimšēvičs gan pilnībā noliec un pauž neizpratni, kāpēc tikai tagad tiek apsūdzēts par 5 līdz 8 gadus seniem notikumiem. Man tiek inkriminēts tas, ka es it kā neesot apmaksājis savu makšķerēšanas braucienu uz Kamčatku, kas man liekas ir tuvu neaptverami. Un man tiek inkriminēts tas, ka es it kā esmu apsolījis kādai Komercbankai, ja viņa nepildīs manus, tā teikt, lūgumus un rīkojumus, es varētu likt šķēršus šīs bankas darbībai. Es pilnībā noliedzu visus šos apgalvojumus. Paldies par uzmanību. Tad seni notikumi, tad notikumi bija vai nebija? Ir notikumi pagātne. Tā ir sena pagātne. Notikumi bija, es biju makšķerēt, ja? Un runa ir par to, vai es apmaksāju šo te makšķerēšanas braucienu vai nē. Tās ir viena epizode, bet tā otrā. Tas ir viss šobrīd, ko es gribēju pateikt. Ja? Tā kā paldies liels. Bet jums apsūdzības uzrādīja. Jums tas jājautā ir prokuratūrā. Ir 5 gadus veca. Bet jums tagad ir skaidrs, cik ātri varētu notikt kaut kāda tālākās? Es taču nē. Jums ir, kad cik varētu tālāk nākamās darbības kaut kādas, ko varētu? To, vai viņam par Trasta Komercbanku bijušas sarunas ar uzņēmēju Māri Martinsonu, Rimšēvičs nekomentēja. Martinsonam šodien uzrādīta apsūdzība par kukuļņemšanas atbalstīšanu. Latvijas televīzijai jau iepriekš vēstīja, ka knabu uzskata. Martinsons esot palīdzējis organizēt Rimšēviču un Trasta Komercbankas sadarbību. Viņa advokāts gan apsūdzības noraida. Es jums teikšu tā, ka nav saprotams, par ko tieši apsūdz Martinsonu. Es runāju tikai par viņu, jo es viņu aizstāvu un teiksim, aizstāvu viņa intereses. Un es jums viennozīmīgi varu pateikt, ka tā kā viņš vainu neatzīst, tad, protams, ka uzskatām, ka tajā apsūdzībā norādīti apstākļi ir nepatiesi. Tikmēr prokuratūra plašāku skaidrojumu par apsūdzību solis sniegt piektdien. Ivo Leitāns, Ivans Milovs, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.